Sveicināti skatītāji šajā vakarā, nu jau decembrī un šajā sniegotajā dienā. Laiks raidījumam skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļi un studijā Zane Rutule. Ir sācies diennakts tumšais un pirmsvētku laiks, un vairākās mājsaimniecībās atnākot pēc darba gribas aizdzināt svecīti. Tāpēc Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atgādinās par svarīgākajiem drošības pasākumiem, kas ir jāievēro. Cimdiņš aicina ikvienu pievienoties labdarības akcijā. Un stāstīsim arī par aktualitātēm sniega tīrīšanā Ventspilī. Naktī no trešdienas uz ceturtdienu visā Latvijā bija stiprs sniega putenis. Izsludināts arī oranžais un dzeltenais brīdinājums. Vietām sniega sega sasniedza pat 15 centimetrus. Arī Ventspilī spēcīgi sniega jau no agras rīta stundas. Un par sniega tīrīšanu atbildīga ir pašvaldības iestāde labiekārtošanas kombināts. Kā informē uzņēmuma pārstāve, ziemas dienests darbu uzsāka jau 16:00 no rīta. Pilsētā darbus veica 5 smagās automašīnas ar sniega lāpstām un tehniskās salas kaisītājiem uz galvenajām A un B klases ielām un 2 smagās traktora tehnikas ar sniega lāpstām. 16:00 tika uzsākta arī veloceliņu un gājēju ietvju mehāniskā attīrīšana ar 4 traktoru vienībām. Kaisīšana gan vēl nenotiek, tas būs nepieciešams, kad būs aplidojums. Atgādinām, ka ielas tiek tīrītas un apstrādātas ar preclīdes materiālu prioritārā secībā, saskaņā ar Ventspils pilsētu ielu sadalījumu ziemas uzturēšanas klasēs. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs informē, ka šādi laika apstākļi saglabāsies pat līdz piektdienas pēcpusdienai. Īpaši piesardzīgi tiek aicināti autobraucēji, jo Ventspilī jau reģistrētas pirmās autoavārijas. Nostrādājam ulupas dūmu detektors. Apgāztas un bez uzraudzības atstātas sveces un adventas vainagi ir viens no biežāk sastopamiem iemesliem, dēļ kā ir izcēlies ugunsgrēks. Vidēji Latvijā 2020. Gadā ugunsdzēsības un glābšanas dienests saņēma ap 20 izsaukumiem, kur devās novērst tieši šāda veida nelaimi. Šogad ir bažas, ka statistika augs, jo ir tikai decembra sākums, bet jau Latvijā ir reģistrēti pirmie 20 gadījumi. Piemēram, šajā sestdienā, kas bija šāda veida ugunsgrēks, bija Valkā, kur kaimiņš pretējās mājas logā bija pamanījis, ka tātad ir liesmas, izsauca glābējus, un šajā vietā arī tātad bez uzraudzības atstāta svece, blakus novietot papīru un izcēlās ugunsgrēks. Nu, un arī sveču izraisīts ugunsgrēks bija 11. novembrī Rīgā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas demonstrē, cik ātri var izcelties šāda veida nelaime. Kā redzams, tās var būt vien pāris sekundes. Glābēji iesaka ikvienā mājsaimniecībā iegādāties ugunsdzēsības pārklāju. Ieteikums ir sveces un dažāda veida kompozīcijas, kas veidotas no viegli uzliesmojoša materiāla, novietot drošā vietā, uz virsmas, kas nevar aizdegties. Tāpat arī vismaz 1 metru attālumā no aizskriem un, protams, bērniem un mājdzīvniekiem nepieejamās vietās. Uz advents vainagiem un Ziemassvētku eglītēm svecs var drīkst novietot tikai uz nedegošiem un stabiliem palikņiem. Nevis kā šeit, arī šeit uzskatām ir parādīts, ka nepareizi novietot svece, viņa izdegot var uzsākties degšana advents vainaga, kas var radīt piedūmojumu un no advents vainaga var izcelties arī liels ugunsgrēks. Vēl viena kļūda, ko pieļauj, ir nenoņem šo te iepakojumu, varētu teikt tā, jā, un nedzina ar visu šo te iepakojumu precīt. Nu, tas arī nav pareizi, un, protams, ka visas no visas iepakojumu ir jāatbrīvo. Man gan nav līdz paraugs, bet ir arī tādas želēveidas vecas, kur iekšā ir ievietot dažādi arī degspējīgi materiāli. Un tās arī lielākoties ir domātas acu priecēšanai, bet ne dedzināšanai. Šogad sveču izraisītos ugunsgrēkos ir cietušas jau 3 personas. Tieši ap Ziemassvētku laiku ir lielāks risks, kad var rasties uguns nelaime, jo vainagi, kā arī ēglis mājsaimniecībās, jau ir stāvējušas un izkaltušas, kļuvušas par labu degtspējīgu materiālu.
bet valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests aicina būt piesardzīgiem visa gada garumā, jo arī jūnijā tika reģistrēts ugunsgrēks, kura iemesls bija bez uzraudzības atstāta svece, un tas notika Ventspilī. Uzmanīgiem jābūt arī ar citiem Ziemassvētku rotājuma elementiem. Protams, arī brīnumsvecītes, jā, pirms šiem svētkiem pārunāt ar bērniem, ka tas jādara tikai ārā, arī lietošanas instrukcijā. Šeit, piemēram, tieši vakar iepazinos, norādīts, kad, kā brīnumsvecītes ir izmantojams tikai ārā, nevis telpās. Līdz ar to, ja telpās izmanto, tad pats cilvēks ir atbildīgs. Uzmanību jāpievērš arī Ziemassvētku elektroinstalācijām, virtenēm un citiem dekoriem. Arī tās nav ieteicams atstāt bez uzraudzības. Ar 2020. Gadu visās mājsaimniecībās ar likumu ir noteikta prasība par obligātu dūmdetektoru uzstādīšanu, un ir novērots, ka tas 50% gadījumu palīdz ugunsnelaimi novērst saulaicīgi. Šis gads nav izņēmums, un jau tradicionāli nogalē atbalsta centrs ģimenēm un bērniem ar īpašām vajadzībām Cimdiņš sadarbībā ar Ventspils bibliotēkām organizē labdarības akciju. Tās mērķis ir vienkāršs – iepriecināt Cimdiņu bērnus ar kādu mīļu, varbūt pat gārdu un īpašu Ziemassvētku dāvanu. Pirms 4 gadiem bija tas, ka mums Cimdiņu bērnu arvien vairāk un vairāk piepilda mūsu māju. Un tie Ziemassvētki ir ļoti skaisti laiks, bet, kā zinām, visi bērni, arī Cimdiņu bērni, gaida kādu dāvaniņu no Ziemassvētku vecīša. Un tad, kad viņi ir tik daudz, mums mājās varbūt ir viens, citiem 3 vai 4 jau ir grūti dāvanas sagādāt, tad ko darīt, ja viņi šogad jau mums ir 250? Akcijā jau saulēcīgi iesaistījušās Ventspils izglītības iestādes, kur skolēni savām rokām ir pagatavojuši maisiņus, kur šo dāvanu ielikt. Savukārt aukliņas, ja prievītes, ar ko maisiņu aiziet, ir veidojuši paši Cimdiņu bērni. Visas skolas ir iesaistītas, tātad katra skoliņa vismaz 50 maisiņu sašuju, kopā ar 250, un mēs aizvedām uz bibliotēkām tos maisiņus. Ik viens, kurš vēlas iepriecināt Cimdiņu bērnus no 1. Līdz 17. Decembrim, var doties uz kādu no Ventspils bibliotēkām, paņemt šo speciāli pagatavoto maisiņu un piepildīt to ar kādu gardumu, eglīšu rotājumu, materiāliem, radošiem darbiem, spēlēm un citām noderīgām dāvaniņām. Piepildām maisiņu un tad nesam atpakaļ uz bibliotēku. Un bibliotēkā jums pretī maisiņam iedos Dianas veces ziedotos vecīti. Grozi ar dāvanu maisiem ir izvietoti visās 5 Ventspils bibliotēku filiālēs. Akcijas noslēgumā Cimdiņu bērniem tiks organizēts arī svētku pasākums jaunās ēkas pagalmā. Un 22. Decembrī visas dienas garumā šeit Cimdiņu pagalmā notiks Ziemassvētku vecīša gaidīšana, kad arī tās dāvaniņas tiks nodotas tālāk mūsu Cimdiņu bērniem. Droši var nonākt garām gar mūsu ielu, sētu, jā, un papriecāties kopā ar mums. Šis jau ir 4. Gads, kā akcija tiek organizēta. Līdz šim noslēguma pasākums tika organizēts Salsielas kvartālā, bet nu tiek izmantotas visas iespējas, ko Cimdiņam sniedz jaunā māja vieta Kultīgas ielā 4. Atgādinām, ka dāvaniņas paredzētas gan Cimdiņu pašiem mazākajiem bērniem, gan arī nu jau jauniešiem. Trešdien, 1. Decembrī, Olimpiskā centra Ventspils basketbola halē pirms Užaus kausa izciņas spēles basketbolā Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks sadarbības jautājumos Guntis Blumbergs ar naudas balvām sveica sportistus un trenerus par izciliem sasniegumiem sportā. Apsveikti tika treneri Gins Fogelis un Andris Gultmanis par ieguldījumu sportista Kārļa Paula Lasmaņa sportiskās karjeras izaugsmas veicināšanā. Trissoļlēcējā Darja Sopovo par izcīnītu bronzas medaļu trissoļlēkšanā ar rezultātu 13,60 metri, kurš garantēja pasaules U20 čempionāta vieglatlētikā bronzas medaļu. Treneri Juris Petrovičs un Andris Kronbergs par sportistes sagatavošanu pasaules U20 čempionātam vieglatlētikā. Aizmirsts netika arī Elvis Siliņš, kurš komandu cīņā kopā ar Latvijas izlases pirmo reizi gaudu hokeja vēsturē, izcīnīja pasaules čempiona titulu. Esam sportists ar gūtajiem panākumiem un pateicamies treneriem par ieguldīto darbu.
trešdien Ventspils Olimpiskajā centrā atkal bija iespēja sekot līdzi Latvijas līgas basketbolam. Šajā spēlē basketbola klubs Ventspils ar rezultātu 132-80 pārspēja Kandavas Anzāģa komandu. Visa spēles gaitā mājinieki bija nospiedošā pārsvarā un spieda pretinieks vai grūts metiens, lai tiktu pie punktiem. Tikai maču pēdējo ceturdaļu Ventspilnieki atlaida garu un to uzvarēt izdevās kandavniekiem. Šī spēle bija īpaša ne tikai tādēļ, ka tā bija cīņa par iekļūšanu ceturdaļfinālā, bet arī dēļ tā, ka skatītāji pēc ilgiem laikiem spēli varēja vērot klātienē. Latvijas basketbola līga šogad varēja notikt pateicoties tādiem uzņēmumiem kā Ramirent un Tet. Taču interesanti, ka par galveno ģenerālu sponsoru ir kļuvis Ventspils novada ģimenes uzņēmums Užavas alus. Latvijas basketbola savienība uzrunāja mūs Latvijas vietējo uzņēmumu, ģimenes uzņēmumu, Ventspils Užavas alus darītavu. Šī pasākuma Latvijas basketbola kausa 2021 organizēšanā un atbalstīšanā. Šajā spēlē Ventspils rindās visvairāk punktus sakrāja Lerijs Tomas 25, realizējot 7 no 7 tālmetieriem. Šobrīd basketbola klubs Užavas kausa turnīra tabulā ierindojas pirmajā vietā no divām spēlēm uzvarot abas ar kopējo punktu skaitu 237. Ceturdaļfinālā gaida cīņa ar basketbola klubu Liepāju un basketbola kluba Jelgava dueļu uzvarētājiem. Atgādināšu, ka īpaši piesardzīgiem šajā laikā jābūt autovadītājiem. Bet nu jums teikšu ar labvakar un tiekamies jau atkal rīt. Tradīcija un pirmatnēja enerģija viņa rokās satiek mūsdienas un tehnoloģijas. Svētdien 5. decembrī koncertzālē Latvija Ventspilī ar audiovizuālu performansu U-Zone uzstāsies izaicinošais somu mūziķis akordeona virtuozs Kimmo Pohjonens. Biļetes biļešu pardīzē atbalsta Valsts kultūra kapitāla fonds un Ventspils pilsēta. Ventspils komunālā pārvalde aicina privātmāju īpašniekus izmantot pašvaldības atbalstu un jau laikus pieteikt bezmaksas un smilts sāls skaisāmā materiālu. Katrai mājasaimniecībai ir iespējas saņemt divus maisus, jeb 60 kg. Pakalpojumu var pieteikt līdz 15. decembrim, zvanot Ventspils komunālai pārvaldei pa tālruni darbdienās no 08:00 līdz 16:00, vai arī ir iespēja sūtīt e-pastu.